es kā ieraudzīju, pirmkārt, bija viens tāds brīdis, ka es viņus baigi abas divas aprunāju. Es teicu, ko jūs esat nopirkuši? Purvu. Vienkārši, ja viņi pirkuši to zemes gabalu, ja viņi būtu uzrunājuši atbraukt pastīties sev Aināru, kā var izrakt, es viņiem būtu teicis, ka nevar izrakt. Man nebija, es kā atbraucu ieraudzīju, ka tas eskalators noslīdis un ka te jārauj dīķis, es domāju, ka tu vispār izdarīt nevar. Un ja viņi būtu pirkuši un viņi pajautātu manu viedokli, mēs te viennozīmīgi saprotam. Man liekas, ka šitā ir tā reize, kad ir jāsaka, ka laikam viss, kas notiek uz labu. Tā projekta nebūtu. Ja mēs pirmajā dienā, tad, kad mums atbrauca ģeologs Tomas, ja mēs būtu konstatējuši un iedzinušies iekšā tajā vislielākajā zampā, ka tur ir tas sūdas apropelis, nevis smilts, es domāju, ka nekā no tā nebūtu. Neteikšu rupji, bet mēs būtu atmetušies. Man ir tikai visi zemes darbi, šitie smagie zemes darbi, ceļi jāizbūvē, tur, kur ir vajadzīgi visi zemes darbi, viss tas dīķis ir jāizrok, jānoslīpē malas, viss tas jānovada, gruntis, viss, kur pārvietot, pēc iespējas, lai mazāk būtu jāpārved un tā tālāk, viss tas precīzi jāizdara. Damperiem degvielas, 19. gads decembris bija, vispār šeit uz šo vietu pirmoreiz atbraucu, te bija nogrims eskavators. Palīdzēja ar to savu ekskavātoru, izcelt ārā to ekskavātoru un izrakām viņu no tā purva ārā. Bet tad vēl nekādi tādi plāni nebija tas strādāt. Un ekskavators aizbrauca un Kaspars uzrunāja. Te bija pirmais atbraucis Kalvis bija ar to Kamatsu traktoru. Un tad Kaspars vienkārši man uzrunāja, Ainār, vai negribi. Nē, viņš man neteica negrib. Viņš teica, Ainār, jābrauc palīgā. Un vispār tā doma bija sākumā tikai atbraukt ar ekskavātoru pastrādāt, bet, kad sākām strādāt, Atis ar Kasparu uzsacējās tālāk tos darbus pavadīt. Redzēja, ka tie darbi iet, mums arī gājas priekš un sāk tos darbus vadīt un rakt un darīties. Pašos pirmsākumos, droši vien, kad viss tas aug no mazā, ko mēs saucam jau tagad par mazo veiktparu, kas ir Pulksteņa ezerā. Mēs ar Kasparu kaut kādu laiku darbojāmies, tīri tādā hobija līmenī, nefokusējot to kā uz lielu peļņas avotu. Pat cik tas bija viens no hobijiem, daudz kur ceļojām, kaut kādā brīdī baigi populāri palika kaimiņi lietuvieši. Aizbraucām tajā reizē uz turienu, uz Leišiem, izgāzām. Man nenormāli iepatikās tēli, ka tev nav visu laiku vienā un otrā galā jāmet ripā un jābraukā turp apakaļ pa lineāru. Teiksim tā, jāatzīst godīgi, tas bija tāds outstanding pieredze, experience. Uz tāda pacēluma viļņu braucām ar Kasparu apakaļ no turienes, un Kaspars man visu ceļu stāstīja, kad... Ko es Bogačam teicu, ka mājās braucām, ka šito vajag Latvijā uztaisīt? Es viņam teicu, ka tur diezgan daudz naudas vajadzēs, lai to uzceltu. Viņš teica, ka vajadzīgs miljons, bet ir vajadzīgs patiesībā vairāk. Tātad video reportāža no Highway 5.0. Pēdējo reizi šo vietu redzam šādā paskatā. Tad reku šajā vietā būs mūsu ezers un 5.0 sistēma. Tur tālāk apmēram tur būs administrācijas ēkas kaut kādā šitādā te veidā. Un tad tur būs ar šitiem kokiem tur tālāk mājiņas. Šitais būs viens no piebraucamiem ceļiem. Tur jau nāk arī Matīs, kurš līdz skatīsies uz šito visu darba lauku. Šitais saucās kondīcija before. Un tad pēc kāda pusgada, varbūt bišķi vairāk, būs kondīcija after. Vislabāk! Primāri bija tā, ka mēs ar Kasparu aizbraucām ar gumijniekiem un gandrīz noslīkām jau tajā niedru purvā, droši vien, ko arī varēs redzēt tavā filmā, Edgar. Kosmos uztaisījām 3 urbumus, kuri bija diezgan cerīgi un neiebraucām zemesgabalu vidū iekšā.
pirmo bedri, tad, kad mums izraka, tad tas vēl bija tāds cerīgs pasākums. Tur likās, tur kaut kāda smiltiņa bišķiņ nāk ārā, vēl kaut kas. Nu, ir jau kaut kā tur zampa pa virsmu, vēl kaut kas. Un pēc tam, kā sākās, man liekas, ka man video ir 23. novembris 19. gada. Kosmos, pilnīgs kosmos. Pirmais ekskavators, kad viņš noslīk, es redzēju piekdienas rīts, es braucu uz darbu pa ceļam, 10:08 iebraucu parkā un ekskavators braucu un manā acu priekšā vienkārši viņu tuk! Un noslīd vienas lietas. Un tas džeks sāk dot atpakaļ un skatos, ka tas ekskavators vēl vairāk tuk! Iekšā. Mums tagad nekustamais īpašums te viens ir, kur uz šitā te vedīs otru traktoru līdzi. Un apakšā mums ir kūdra, smilts ir maz. Šobrīd pagaidām diezgan liels dibens. Koncīlijas vesels ir, savācies ir. Varam tā. Mums vajadzēja zemes sūkni vest iekšā un tas bija vienkārši kosmos. Mēs tajā dienā atveda. Sākumā mēģināja tur kaut ko ar baļķiem izdarīt, vēl kaut ko. Atveda vēl 2 ekskavatorus. Ar tiem 2 ekskavatoriem nocīnījās līdz kaut kādiem, es neatceros, 8 vakarā laikam, bez rezultāta. Ārā bija kaut kādi +1 grāds, tāds migliņi. Nu, naktī jau tāds uz sasalšanas robežas, kaut kāda 0, pat -1. Un tad, kad naktī man ir tas viģiks, kur tas ekskavators joprojām pulkstens kaut kādos 5 no rīta ir ar to vienas lietas zem ūdens un 45, ne, bet pat vairāk grādos viņš stāv iekšā tajā zampā. Nu, tad mēs sapratām, kas tur darās apakšā. Tā, ka tie urbumi visi bija kaķim zem astes. Zemes parauga noņemšana tā saucās. Tas bija nākamās dienas, 12. dienā tikai to ekskavatoru dabūja ārā, un tad tikai varēja sākt novērtēt visus to zāģi, kas tur bija. Tas bija kosmos vienkārši. Mēnesis ar caurēju. Jo kurš atbrauca, vienkārši paskatījās un pateica, ka te taču nav ko darīt. Mēs braucam prom. 1, 2, 3. Un visi saka, ka nē, ka viņi neko te nevar izdarīt. Vot ģibē zemes parauga noņemšana ar 3 urbumiem. Darbiņi ar no sākuma gāja grūti mums, kamēr atradām risinājumu, kā darīt, kā rakt, kur braukt, ar ko braukt, ar kādu tehniku. Slapa grunts un tā īsti arī nevar. Katrā vietā savādāk iet tie damperi, savādāk rokās. Ir viena tāda diezgan liela problēma arī ar darbiniekiem, jo tie ekskavatori ir daudz, bet kas to var izdarīt patiesībā ir baigi maz. Te rekordfonā redzēt. Ir tāds Kaspars un Kalvis, abi divi viņi pārī, nav jāstāv blakus, nav nekas jārāda pirkstu, viss notiek. Un arī kopīgi valoda jāatrod. Katru rītu ir kaut kādas problēmas, bet līdz šim ir veiksmīgi viss tā. Laikapstākļi ir tādi, kādi viņi ir. Galīgi nelutina, visu laiku lietas līst. Gaidījām salu, salas nebija šogad. Gaidījām sausāku, salas arī nebija. Tad tikai pēdējās tās 2 nedēļas tāds sausāks bija. Un tad diezgan daudz arī izdarījām. Tagad atkal bija tāds pēdējais momentiņš, stūris vajadzēja izrakt, un šodien jau 2 dienas jau līst. Ar bišķiņu problēmas ir. Bišķiņ bija diezgan liels tas, jo slapta vieta. Nav kur grunti likt, jāpārmet, ir visādas problēmas. Bet nekas, izdarīsim. Pagaidām it kā viss pēc plāna iet. Tātad šodien vēsturiska diena, 20. gada 24. aprīlis. Esam izrakuši pirmo
Latvijā full-size cable, kas ir izrakts no nulles. Plānojam arī drīz stādīt augšā sistēmu. Turpināsim vēl ar citādiem labiekārtojumu darbiem un lineāro kabeli, bet tas lielākais ir izdarīts. Galvenokārt rakām ar 3 ekskavatoriem. Aktīvi darbus uzsākām decembrī, janvārī. Bija vairāk eksesi ar nogrimušiem traktoriem. Tam visam esam tikuši pāri. Esam daudz ko iemācījušies un esam izdarījuši to, kas sākumā likās nereāli. Ar 3 traktoriem ir izrakt vairāk kā kaut kāda 130–140 tūkstoši kubi grunts. Grūtākais bija tas, kad bija ļoti neskaidrs, kāda ir grunts, jo viņi ir ļoti mainīgi. Vietām ir smilts, vietām ir sakrupelis, vietām traktori vienkārši pazuda bez pamatnes. Sākotnēji veicot grunts izpēti, veicām kontrolu urbumus. Kontrolu urbumu uzrādīja daudz pozitīvāk scenāriju nekā tas bija dabā. Un pateicoties tam, kad sākotnēji bija plānots sūknēt smilti, bet tagad mēs viņu mehāniski rakām, un sūknis, kam bija jāsūknē smilts, sūknēja tikai ūdeni ārā. Tādā veidā ir atsūknēt diezgan milzīgs apjoms ar ūdeni, stundā apmēram 750 kubi, katru darba dienu pa 6–8 stundām, un tāpēc mēs redzam tagad, kad lielais kabelis ir izrakts un ūdens tikpat kā tur nav, līmenis ir pa 3 metriem zemāk nekā viņš būs normāli. Nākošais nedēļas sākumā ņemsim ārā sūkni un tad arī ūdens nostāsies savā vietā. Esam Haiveikā 5.0 Sunīšos. Ļoti sarežģīts objekts. Atbraucām smiltis sūknēt, bet smiltis šeit nav, tikai melnzeme ir. Līdz ar to mēs sēžam krastā un pumpējam ūdeni. Es nopumpēju ūdens līmeni, un tad džeki ar ekskavatoriem brauc tur iekšā un izrok viņu ārā. Šobrīd tur ir tie vajadzīgie 3 metri. Te, kur mēs atrodamies, te ir tikai 2. Līdz ar to sanāk tas kritums. Izaicinājums ir tagad izrakt mazo kabeli, sakārtot vietu, kur ir jābūt peldvietai, mājiņām, labiekārtojums un šo lielo milzīgo būvlaukumu pārvērst par publiskas atpūtas pievilcīgu vietu. Un, protams, kad uztaisīt vienu no labākajiem veikparkiem šajā Eiropas pusē. Sistēmu lielajam un mazajam kabelim ar visām konstrukcijām no Unita plānojam uzstādīt vasaras otrā pusē, lai satestētu, saregulētu visu. Galvenais tagad ir pa vasaru un pa nākošo ziemas sezonu būvdarbs pabeigt ēku būvniecību un labiekārtojumu. Es pat teiktu, ka kaut kur pa vidu, teiksim, ja būtu daudz sniega bijis, tad mēs vispār neko nebūtu izdarījuši. Būtu atkal bijis kaut kāds stabils mazs mīnus, tad būtu bišķi vieglāk, jo tā virskārta būtu sasalus un būtu vieglāk pārvietoties ar damperiem un ekskavatoriem, jo vissmagākie apstākļi bija tad, kad bija daudz lietus gāzes un viss tā zeme samirkus un visi rakās nos un grima. Tāda brītiņa, tagad ir bišķi iesprūdis. Ko viņi tad trosas liek? Kāpēc? Tāpēc, ka tam jau motors pilns ar ūdeni vairs neiet. Glābšanas operācija. Tāpat tiem visiem damperiem tur centri lūza laukā no tā, ka cik mēs tur ļoti visu laiku bangājāmies pa tiem amerikāņu kalniņiem un riepas sprāga uz armatūrām un tiem ekskavatoristiem jau tur arī visu laiku gāja jautri, kad tur viens norakās, tad tur 3 bija jāiet vilkt laukā. Un katru nedēļu vismaz man bija viens video, kur es piegāju klāt, filmēju un teicu to, jā, ir jauna diena un jauns ekskavators ir noracies. Tā kā jā, tā norakšanās un tā tehnikas mocīšana te bija diezgan liela. Viņi laiž laukā, jā, visu laiku. Reka, mums vienam dampers bez riepas paliek. Tā te ir. Vakardien viens dampers nolūza, šodien vienam riepa. Tur izskatās, ka mums ir iesaidies kāds norekā. Pamūc malā. Ja tu jau it kā kusties, bet tev laikam pilns rieps ar to dubli ir pirmais rops. Nav galīgi iesēdies. Jā.
Šits ir baigi vienkāršā reize. Tā ir super vienkārši. Bet tā kā tāda vienkārši viņa aizauga, tā kā nekas man tur nebūtu aizmugurē. Tagad man kuzovs pilns, oj, es tur bešu arī aizdāvos. Rubļos rakdīt, tas ir ļoti bīstami. Tas nav, ka tu stāvi uz pamatas cietas un tā ekskavātoru var nogremdēt pāris minūšu laikā. 3 kustības nepareizs un ekskavātors jau ir dubļos. Darbs ir interesants un aizraujošs un katru dienu kaut kas savādāks. Un arī damperi mums grīmst, kas vedā mums zemi, viens otru vēl kārā un es braucu palīgā viņus izvilkt tāpat. Foršs skats, dabas skati. Tad saule, lietus, ūdens. Kur vēl labāks darbs par šo? Kur tu strādā pie ūdens, svaigā gaisā. Un kaut kā tā, darbs ir tiešām aizraujošs un interesants. Ļoti labi. Daudz smilšu un laigā saule. Tā nav vajadz. Šādai paņem. Ieliec mūziku. Viens jau no tiem lielākajiem izaicinājumiem droši vien ir tas, ka tie visi darbi jau nenotika vasarā. Un, ja sākumā mums likās, nu jā, kamēr līs lietas, tikmēr ir slikti. Nevar normāli pabraukt ne ekskavātoru, ne damperi, ne arī kaut kas cits. Tas bija tā kā sākumā, kad liekas, ka lietus ir slikti, tad nāk karstums un sausums, un tad liekas, ka tas ir slikti, jo putekļi te gāja pa gaisu, nu tādi, kad tā kā, nezinu, Burning Man festivālā aptuveni, kad visiem sejas dienas beigās bija melnas tā kā vēlniem, un brīžiem jau likās, ka nevis mēs te rokas un veikparki, bet pa skurstiņsloķiem sākuši strādāt esam. Nu, jo, es saku, laika maiņa bija pilnīgi citādāks izaicinājums. Grūtākais darbā sagaidīt pusdienas. Visgrūtāk ir tīrīt šito te šēzo, kas sakrājies. Tā nekas grūts nav vispār, tikai brauc. Ja loģiskā domāšana strādā, tad nav problēma. Tāpēc, ka sabuktēts kuzovs, viņam te tādas buktas ir. Viņš ar laiku visu laiku krājās un krājās. Es tur jau vairākos slaņos ir. Gan balts, gan sūds, bet es jau visu laiku nevaru. Viņš mainās. Pamēģināšu patirināt, mums izskatīs. Šitani intervija ir jāņem. Nu, šis ir vēsturisks brīdis. Esam abi divi izrakuši to lielo kabeli. Esam ezera dibenā un šodien tiks izslēgts, tiks nospiest poga un tiks pārstāts sūknēt ūdeni ārā. Un šeit, kur mēs stāvam, ūdens būs pa kaut kādiem 3 metriem augstāk. Kaut kā 2 nedēļu laikā, domāju. Šī tādā punktā droši vien, kad jā, mēs vairāk īsti opcijas nebūs nostāties. Plānojam, ka pēc gada šitien te riņķī mums smuk zālīt zaļos, tu treku šitajā te pretējā krastā būs viss uzšeipots, būs forši. Ekskavātori cerams, ka nebūs vairāk tik daudz, damperi arī nebūs. Bišķiņ būsim no tiem dubļiem izkārpījušies. Būs forši. Pret to, kā ir šobrīd, būs foršāk, arvien labāk. Tas ir tāds dibens arī simboliskā ziņā. 3 metri mēs esam zem ūdens tagad. Jā, mēs pa Atlantīdu tagad staigājam. Šitā ir upes ciema Atlantīda, Pierīgas. Šitā te otru... Uj, pagaidi. Atkal sākās. No, ar zeķītēm, lai nav jāskrien. Tā kā Atim. Tu gribēji līdz tam kokam aiziet? Nē. Ainārs grib viņu izvilkt. To melnozolu tu taisīs plauktiņu?
Šitiem baigi slīgt. Tas jau tur jau bija gandrīz nostīgs. Nepīkst. Būs? Nebūs, šitam ir baigi staignes. Mēs viņu vienīgais varam izbakstīt ārā ar kaut kādu kopu. Novērties rāpus. Acis jau vienreiz jau skrēja. Un mērnieks arī vienreiz. Ekskavatoris arī skrēja. Kad tu apjoms skatās, un kāds bija sākums, sajūt labi, jā. Labi padarīt darba sajūtu. Paga. Tā vajadzētu būt pēc gada. Nē, nu paga, vecīt. Šitas ir baigais. Šitas bija baigais. Šitas ir, trakāk nevar būt. Jums nebūs nekas te trakāk. Tā būvniecība. Pagaid, brauc ainās, tu karkai. Mazais Nē, tur būs vienkārši darbiniekiem problēmas un tā, bet šitien bija tā, ka te bija jautājums, vai vispār varēs izrakt. Nē, tas, decembrī nevēl nedēļa nebija gulēt vispār. Kad visi atteicās braukt. Ieraudzot, kur jūs gribat uzbūvēt savu sapņu pili. Ir. Davai vēl viens solis. Davai, tu to vari. Nu, taču var paiet dziļāk, taču, nu. Ej. Jā, все, žopa ir. Nedabūšas. Nu, davai. Paliec. Nu, paliec uz priekšu, rāpus paņem. Nu, rāpus, paņem to, tu esi stūvēs jau. Ej, pagaid. Man iespējams zapus. Mēs jau varam Sergejam tagad otru spēli līdzi. Mēs varam viņam nosūkt. Sūdzējies, ka daudz ūdens bija un paņemt pārrakt. Un otrs, protams, laikapstākļi, kā jau teicu iepriekš, tas viss būtu ātrāk, ja būtu sals. Daudzreiz ātrāk mēs būtu šito te to galveno kanālu veduši ārā, nevis pārkrāmējuši. Un, viss tā sakrit. Un pie tam vēl to dīķi iegriez tik neveiksmīgi, ka šitā vieta, kas ir izraktā, tā ir vislapjākā bija un bez pamata. Pa labi bija smilts, pa kreisi smilts. Un tā kā tagad viņiem neveiksmīgi ir dīķis arī kā iegriezts. Ir viens no balstiem, kuram ir 22 metri pāles iekšā. Pārējie plus mīnus uz kaut kādiem no 10 līdz 14 metriem. Seklākais laikam ir kaut kādi varbūt 7-8 metri, bet tā ir baigā veiksme, ka tur tik kaut kas labs ir apakšā. Labi, tur no pārējās viss, viņi kā salikt tās ēkas, tur, cik es sapratu, viņiem baigi labi viss sanāk. Jebkurai ēkai jābūt funkcionālai, tad tā funkcija ir mazliet specifiskāka. Otrs ir apdares materiāli, ko fasādē tie ir pietuvināti tādiem, kā lai saka, lai viņš iekļaujās dabā, ar koku apdarēm un tā, lai mēs esam tiešām tā kā ūdens tuvumā, lai mēs tā respektējot to visu. Un tad materiāli iekštelpās, protams, nosaka, var kāds iet arī plikām kājiņām. Līdz ar to tīri drošības ziņā, bet funkcija mazliet specifiska. Šajā gadījumā, un arī bieži tā ir, tas sākās ar ideju kā tādu. Ir projektēšanas programma, kas nāk no iedvesmotajiem džekiem. Un tad soli pa solim veidojās plānojums un vizuālais tēls. Sākām ar lielajiem dīķiem, kur ir tātad troses, un pēc tam līdz tai ēkai, kas apkalpo visu šo kompleksu. Pirms tam ir kas? Pirms tam ir tukšs zemes gabals un tikai sapņi. Un tad sākās tas darbs, bet tas ir tāds, tā jau nav nekāda mūza. Tas ir vienkārši darbs, tāds cītīgs darbiņš. Tur jau nav tā. Un tad bija tā pirmā skice, ko tad mēs kopā visi izrunājām. Un, manuprāt, apgriezām visu pa 180 grādiem.
Un tad nonācām pie tā gala varianta, bet nebija tāda drausmīgi ilga procesa, jo visiem bija skaidrs, ko vajag iegūt. Tā pirmā skica, no tās mēs esam nobīdījušies tagad, bet kopš mēs esam savstarpēji saskaņojuši to plānojumu kā tādu, tad īsti vairs nē. Jo tur bija iekļauts viss, kam ir jābūt. Tur batuti un kafejnīca un kas. Lai mēs saprastu pareizi to funkciju, kā tas viss strādā, kur tas cilvēks nāk un kur viņš tālāk viņam jānokļūst. Kamēr tas viss vēl nav dabā uzbūvēts, līdz ar to, protams, vienmēr paliek iespēja, ka kaut kas varbūt vēl pamaina. Sasniedzām to mērķi, ko vēlējāmies. Atzīšanos, to man nebija ļoti daudz domu, jo man arī nebija nekāda pieredze par to, ko smagā tehnika ir spējīga izdarīt un ko nav spējīga. Tāpēc es ieraudzīju, varbūt to purvu un visu to dubļu vānu, kas šeit bija, bet es uz viņu tā kā skatījos, tas ir lielais ekskavators ar platajām ķēdēm, ko brauc un rok, bet projekta ietvaros es iepazinos ar to, ka īstenībā tā visa lielā traktora tehnika ir ļoti jūtīga. Nemaz viņi nav tā, ka tur viņi var norakt līdz kabīnei un baigi viegli tiks laukā, tāpēc mans sajūtas atbraucot un ieraugot to zemes gabalu, cik viņš tiešām bija sākumā briesmīgs, un te viss ir pacelts līmenis augšā pa aptuveni gandrīz 1,5 metru, tas viss nāca tikai tiešām projekta iet gaitā, un tad es sāku saprast, uz ko vispār mēs visi esam parakstījušies. Viņam ir tā, ka tagad Reki var paskatīties aiz muguru. Viņš ir slapjākajā vietā tieši. Un jāpārmet ir tā visa liekā grunts ir jāpārmet, jo tā liekā grunts, ko izmet no šitā dīķa ārā, viņi ir visa virsū tam, kur esošais dīķis, kur jārauj tas maziņais, tas divnieks. Kā jau teicu iepriekš, šodien prasīja, kā mēs izraksim viņu vai izraksim. Es teicu, īsti nezinu, bet gan jau, ka izraksim. Ja mēs šito izrakām, to arī izraksim. Bet kā? Ja jūs man te prasa tehnoloģiju, kā? Es nezinu. Bet te ir no Kaspara puses darbinieki un no Ata puses darbinieki arī jāatrod, protams. Un ir daudz sveši arī. Ir tur gados vecāki arī. Es esmu jaunāks gurķis un jāsaka tā stingri viņam virsū, lai tie darbi notiek uz priekšu. Tās ir visgrūtākais īstenībā. Izrakt šito viegli, bet tieši pateikt, kad ir jādara tā, ne savādāk, un ka ir jādara nevis, te nevar. Te nevar neko izdarīt. Tas teikums, te nevar neko izdarīt, ir katru rītu no kādiem 3-4. Te neko izdarīt nevar. Bet dīķis ir izrakts. Es piedalījos šajā brīnišķīgā parka izbūvē. Pārsvarā bija celtniecības darbi, betonēšana, veicu mastu, enkuru, betonēšanu, batutu būves, batutu ēkas celtniecība. Purvainā vieta, tehnikas piebraukšana, neiespējama it kā liekas, bet beigās jau viss sanāca. Laba komanda bija. Gruntsūdeņi, ļoti augsti gruntsūdeņi un tie dubļi, kas te bija, tas bija vistākākais. Brīžiem, vairāk jau laikam jau tie, kas atcēja, tie laikam jau zina, ka viņiem te brīžiem tehnika nogrima un vilka ārā, var teikt. Tas bija grūtākais, kas šajā. Bija foršs, ka ļoti laba pieredze hidrobūvēs tieši. Tieši nebija to agrāk saskāries tādām lielām hidrobūvēm. Tāda pieredze tāda. Viss sākās ar karti.
Man Google Maps tas ir lielākais draugs bija tajā brīdī. Tur šancēja tā, ka uz vēlnu paraušanu. Pēc tam kadastrs izēja cauri, paskaties, kur kādas platības, cik kur kādi īpašnieki, kādi kur apgrūtinājumi. Ir arī pašvaldības, kurās es Latvijā neko negribu darīt, līdz ar to tas uzreiz tur liels krusts pāri. Ir vietas, kur ierēģiņi tā kā pozitīvi skatās uz to, ka tu kaut ko mēģini darīt un attīstīt, un ka tev ir tā kā dzinuls kaut kāds iekšā. Es teiktu, ka droši vien, kad pirmais lielais izaicinājums bija atrast kaut kādu finansējumu tam visam. Jo es saku, mēs sākotnēji, ko mēs paši paveicām, bija tur, teiksim, zemes nopirkām. Sapratām, ka mēs varam dabūt kaut kādu Eiropas līdzfinansējumu. Kā es saku, tas ir mazāk kā 10% no kopējā, kas mums ir šodien. Un varbūt, kad nākotnē tas būs vēl tie procenti samazināsies, ja parks turpinās attīstīties. Līdz ar to arī tajā brīdī, kad mēs bijām nopirkuši zemes, sapratuši, ka mēs dabūsim Eiropas līdzfinansējumu, mums jau, teiksim tā, budžets bija beidzies, mūsu budžets, Kaspar, bija beidzies. Lai vispār arī mēs dabūtu to Eiropas fondus, apakaļ kaut vai tikai pa kabeli, mums jau sākumā tā nauda bija jāiegulda. Tad, kad mēs tā kā sākām virzīties uz to veikparka būvniecību, un tā mēs jau sākām, teiksim, meklēt potenciālo investoru un kaut kādus vēl apzinājām veidus, kur mēs varētu dabūt finansējumu izaicinājumiem un arī tādiem veiksmes faktoriem, kas palīdzēja, teiksim, tā šo projektu realizēt, ir, kad mēs dabūjām esošo investoru. Pat cik šis ir tāds, es teiktu, pirmais unikālais projekts Latvijā, kur no nulles kaut kas tāds tiek izrakts un tādā līmenī arī palaists kabelis, tad es teiktu, ka finansējums bija izaicinājums numur 1, jo bez tā nekur. Izaicinājums numur 2 droši vien, ka bija tas viss tas rakšanas process, bet tas bija jau tāds laika gaitā. Tas bija, šodien ir problēma, atrisinām vienu problēmu, rokam tālāk ir nākošā problēma, tur sūknējam ūdeni, sūknējam tā, rokam tā. Tas bija tāds jau darba process. Tas bija, es teiktu, tas būtu bijis otrs lielākais izaicinājums, jo ja tev ir piķis aizbraukt pie vāciešiem, nopirkt labāko sistēmu, tirgu pieejamo, labākās konstrukcijas no unita, kā mēs to izdarījām, tas jau to var jebkurš, kam ir nauda. Man liekas, mēs par kādu mēnesi, tā uz sajūtām. Pesimismā bišķiņ dzen tas, kad ekskavātori visu laiku peld, nevis roku. Vēl pesimismā dzen bišķiņ paši kaut kādas kļūdas pieļautās. Mazliet pesimismā dzen arī vācu draugi mūsējie. Iespringst, bet mazliet iedzina stresā. Es pat godīgi sakot nevaru pateikt, kur mēs esam šobrīd. Kad mēs ceļam pirmo torni augšā, laikam pēdējo 2 nedēļu laikā es tik daudz dabūjis vispār kādas tādas triecienus, ne es, bet mēs, kad tas nevieš tik lielu optimismu, kā būtu gribējies. Bet, jākarpās. Pat tieši tā, kā tas ekskavātors tagad kārpās ārā no tās zampas, pat tieši tāpat mēs arī šobrīd kārpamies, lai uztaisītu šo štēli un lai pabeigtu. Būs labi. Bet mēnesīts vajadzēs. Lai redzēs, kā būs. So, hello, my name is Bernie. I'm from CCTech from Germany and we're here in Riga and we are proud to build the first full-size cable power here for you guys. So you see the weather is perfect, very hot. So you also can see we had a lot of mud, so it's not so easy to build the full-size cable, but we will bring it on top. I think we are ready on Monday with old towers and maybe we can run the first lap next week on Saturday or Sunday. So that's our project.
And I hope we build a good one, then waiting for the obstacles, and I hope to come back next year for take some laps on this amazing full-size cable. It's not a problem here, but it's harder to here get the towers on top. You see there's a lot of mud, so the ground is not so perfect for this project, but the guys here make a good job and we figured out the problem. So I think that would be a nice full-size cable, also with a big island in the middle and the new system 2.0 here over there. And I think it would be a nice place also in summer for the guys here. So see you next year. I hope so in the summer to get some laps. Čau visiem, esmu Edvards, a.k.a. Edis. Es strādāju ar šiem te jauniešiem kopā. Mēs šobrīd jaunieši atbraukuši no Vācijas. Šobrīd stādam augstā sistēmu. Ir uzcelti 2 stābi. Turpinam darboties, forši sastrādāties ar džekiem, džeki pozitīvi. Lai arī kādas mums liktas būtu ceļā, garšo alus. Sākumā izaicinājums ir lietus un tad karstums ir. Jā. Viss pārējais ir tikai cik daudz putru no rīta apēst. Līdz šim grūtākais, man tā baigi nepatīk augstums. Tad es stāvēju tur augšā un kačāju augšā to atsvaru. Tas bija grūtākais man. Celsim augšā pirmo stabu, patiesībā jau 3., bet pirmo. Puiši ir piebraukuši klāt ar Manitou. Viņi aizāķēs stabu galu un mēs vinčosim trosi klāt šīm te metāla ēpas galvai. Un tad mēs liksim klāt ar tādu sprostu to trosīt. Tāds fizisks process, bet precīzs process. Džeki tur mērīs baigi. Te, kur ir uz salas ir atskaites punkti, lai mēs zinām, ka viss te ir taisni, viss ir līmenī. Būs smags darbiņš, to pasvīdīsim. Man kreisā roka nav stiprākā rociņa, mēs bišķi papumpēsim. Redz, kā es jau oriģināli nāku vispār no laivas, un man tā konstrukcija ankurošana kā tāda nav nekad bijusi sastāvdaļa. Man sastāvdaļa ir bijusi braukt ar laivu taist. Latvijā tomēr tas kabelis ir krietni populārāks, un sanāca ielīst viņā, tajā visā kabeļa wakeboardā, un līdz ar to tad ielienot kabeļa wakeboardā un strādājot tajos parkos, un ko nāk arī tās konstrukcijas. Un pirmās pieredzes varbūt bija Lucavas salas, Rīgas veikparks, tad pēc tam jau bija Haiveiks mazais, Pūksteņa ezera parks, un tajos mazajos parkos tā visa konstrukcija ankurošana ir vienkārša. Es teikšu, es atklāti varu paskatīties kamerā un pateikšu, ka tas vienkārši. Mazajos parkos to aizbrauc, jo šitem būs labi. Ankur iekšā un siena klāt to konstrukciju. Bet šeit lielajā parkā, kur tev ir tomēr tā distance tik liela un tu gribi, lai viņš viss izskatītos smuki un ankuriem mēs izmantojam gudrās sistēmas ar bojām, lai tās konstrukcijas pie ūdens mājiņas varbūt stāvētu vienmēr vietā. Tas jau bija krietni sarežģītāks process un tas nenācās nemaz vairs tik viegli, kā pirms tam mēs bijām to iedomājušies. Jo pirmām kārtām katra konstrukcija ir savā garumā, līdz ar to tas sākuma zīmējums, ko mēs bijām izdomājuši, arī īsti vairāk nestrādāja, un te bija arī tāpat jādomā par to, ka pirms līkumiem ir jādomā gan priekš iesācēji, gan arī priekš braucēji, kas māk braukt,
Un tur, kur varbūt es pats varu ielīst un es varu to līkumu pilnīgi bez nekādām problēmām izņemt, to iesācējs to nevarēs izdarīt, jo viņš nemāk vēl tik stipri uzkantēt vai pamukt malā no tās konstrukcijas. Tāpēc arī tā konstrukcija izvietojums arī tas bija vesels tāda plānošana, kur nevienam baigi lielā pieredze ar tik lielām konstrukcijām nebija pirms tam. Un uzzīmējām sākumā, kā likās, tad sākām likt, tad saprotam, ka caurums starp viņām atstarps ir pārāk mazs, tad mums ir jāmaina vietām. 300 kg ankurs samest, pēc tam ir jāvāk ārā un jāvinčo laukā, un jāliek tur, kur viņas varētu likt. Un, varētu teikt to, ka ja pagājušo vasaru mēs ļoti daudz mocījāmies ar tām visām konstrukcijām, jo gan vinčus izmantojām, gan visādas mūsu striķu trīšu sistēmas, tad šogad jau mēs bijām ar lielāku pieredzi tajā visā, un mums tie darbi gāja krietni raitāk nekā pagājušā gada. Un šogad arī ir ļoti liela cerība, ka tās konstrukcijas stāvēs tur, kur viņas stāv, un viņas nesāks kustēties un arī nesāks tās bojas līst laukā, jo pagājušo gadu tomēr mums tas ūdens līmenis, tās svārstīs bija tik nenormāls, ka sākumā mums ūdens līmenis bija augšā, jo bija vienkārši tas ūdens iepumpēts. Tad tas ūdens sāk iet projām, un, protams, ka tā sākumā ankuru viss tas spriegojums, ja ūdens līmenis nokrīt pa pusmetru, tas nozīmē, konstrukcija nokrīt, striķi diagonāls paliek krietni garāks, bojas uzreiz ir ārā. Cilvēki var uzbraukt virsū bojām, cilvēki var uzkrist virsū tām bojām, un pa lielam bija tas. Tā lielākā problēma bija tajā, ka 2 dienu laikā tas ūdens līmenis nokrīt, bet 2 dienu laikā mēs tieši varam pārankurot aptuveni kādas 3 konstrukcijas, bet kopā mums ir viņas krietni vairāk. Es pat tagad. Jā, krietni vairāk mums viņas ir. Un tāpēc, viena no sarežģītākajām lietām bija gan viņas uzlikt taisni, dabūt to, lai tiešām tās bojas, kas dara ļoti lielu darbu konstrukcijas spriegošanā, lai viņas atrodas zem ūdens un lai viņas ir drošā attālumā no cilvēka krišanas. Hi guys, I am Fritz Stedele from CCTech company, and I'm the main builder of full-size cable parks in the world from CCTech. And we realized for you guys this nice project at Riga with a 2.0 2-tower system and the 5-tower full-size cable. And it's a pretty nice thing. We had a lot of trouble in the beginning with bad weather and mud, so it wasn't really nice to do it. But now the sun is out and it looks all beautiful. And we are short before the end. We did the first laps today. All is working nice and successful. And I wish you all good luck for the future and a lot of fun with this great machine. Tātad šodien ir tas svinīgais brīdis, kad mēs beidzot izbraucām pirmo apli mūsu lielajā kabelī, 2. jūlijas. Ko es varu pateikt, sajūtas brīnišķīgas. Protams, vēl mums ir, ja ne tikpat darba, tad varbūt bišķi mazāk vēl priekšā, lai savestu visu kārtībā un varētu uzņemt braucējus no Latvijas un ne tikai no Latvijas. Tā kā turpinam ar pilnu spāru darboties. Kabelis ir iesildīts, tagad laidīsim iekšā konstrukcijas un sāksim ēku būvniecību. Lai 2021. gada pavasarī viss būtu skaists, sakopts un varētu gaidīt un būtu atvērti mēs apmeklētājiem. Viņš nekarājās nekur laukā. To cieras, ir kaut kur puņas vai. Nē, ir forši. Forši, ka beidzot Latvijā mums kaut kas tāds būs. Griežās labi, klus, mierīgi, augstā līmenī. Tiešām baudi forši. Man varēs gan es šeit dzīvoties, gan arī visi pārējie. Tam tas ūdens tūs. Foršākais lielajā kabelī ir tas, ka tas rokturs ir krietni maigāks. Tev nav visu laiku tāda kaut kāda pretestība, ar kur tev jācīnās. Turies un slīdi, un ja pieņemsim 2 toņos, tāpat tev visu laiku vairāk rausta un dīdi, tad tajā lielajā aplī tas ir viss tā kā smooth. Tā kā tiešām plūstoši viss iet un viss forši skaisti.
Pirmkārt, es iesākšu to, ka mums paveicās, jo ka mēs viņu skrūvējām, bija tomēr silts ūdens, un katra tā konstrukcija, sevišķi pieņemsim baseins, es nezinu, tur ir kādas kopā 120 vai 150 skrūvēm, un tas viss tā skrūvēšana notiek zem ūdens. Units ir labi izdomājuši to, ka viņas salīdzinoši bija viegli saskrūvēt. Protams, tās ir 20-metrīgas vai 25-metrīgas konstrukcijas, tāpēc par to vieglumu tāpat nesaprotiet to, ka tas ir tā kā Lego klucīši salikt kopā, jo tas viss tomēr peld un nav vienādos līmeņos, un tas viss ir jānospiež vienā līmenī un jāsavēl kopā. Kaut kādām konstrukcijām tie caurumi, kuros tu var ielīst un tikt klāt pie tām skrūvēm, ir tiešām mazi. Pēdējo pacilks, ja? Pēdējie iekšā būt. Kurš kābeklis beidzās. Tur ar vakumis telpas lien iekšā un var dzirdēt, kā gaiss spiedzās. Ielikt to visu ūdenī ir pats vieglākais. Salikt to visu kopā ir bišķiņa prasa. Un vēl arī fizisku spēku pasieties. Šis Džeksons nevar ielīt iekšā, viņš kādāk muskuļots ir. Varēja būt siltāks. Ūdens ir vairs. Varētu līst hidrokostīmu iekšā, bet tad tur vairs nevar tikt. Maz vietas. Viņš ir resns. Ražotājiem ir slaidāki cilvēki. Mums ir pārāk laba ekonomiskā situācija un cilvēki ir lielāki. Vai arī tas ir stress, tā kā valdībā. Tur arī no stresa cilvēki paliek lielāki. Pams. Tagad viņu vajag apmazgāt. Visu netīru dabūt nost. Es gribu apmazgāt viņu. Galvenais nenorālt smagi uz mūsu. Tu redzēji? Ir izbrauciens pirmais? Jā. Triku varbūt kaut kādu, ne? Skrūvēt no apakšas jāienirst šādā vietā, kur es īsti te nevaru ielīst līdz vidum. Un tad tur jāpavada pāris minūtes, saskrūvējot 8 skrūves. Un tad tā smuka uz apakšu jāiznirst. Tur, kur es sprūstu. Tik romantiski tur iekšā. Tad tu izlien laukā no tās konstrukcijas, un tu pilnīgi tāds staigā, tā kā būtu ar kaut ko apšķīlies, jo vienkārši to gaisu izelpo un tajās mazajos burbulīšos, kuros tev ir jāstrādā, izaicinoši. Rokas tirp. Divi galvenie racēji, kas bija Kaspars un Kalvis. Kasparam bija tas purva ekskavators. Kā Ainārs teica par Kasparu. Ja būtu vēl Kalvis paņēmis, būtu viss. Būtu beigas palikt. Kad šitādu džeku viņš pie sevīm darbā negribētu ņemt, jo viņš bija diezgan duls un brauc iekšā tur, kur citi nebraukt. Droši vien, kad bez Kaspara mēs varbūt nebūtu izrakuši to kabeli, jo brīžiem bija tas skats tāds, ka viņš tā kā pa drošo brauc iekšā vietā, kur arī pa laikam tas traktors, protams, ka nogrim, bet tā diezgan pārgalvīgi. Tas, protams, ka deva rezultātu. Bija kaut kādas aizķeršanās vai kas, kad atkal kāds slīka un tad ar 3 traktoriem vilka ārā vienu traktoru. Bez tā neiztikām. Es domāju, ka tā, cik es atceros, tas pirmais gadījums bija tas, ka tas traktors, tas pirmais, kas mums aizgāja tā kā zem ūdens. Tas bija tāds vissmagākais, bet es domāju, dēļ tā, ka
mēs vēl nebijām gatavi. Un, tad, teiksim tā, kad tu pirmoreiz riktīgi sasities, tad tu saproti, ka tev jābūt mazliet piesardzīgākam. Šim ekskavatoram ir platā bāze, uzlikts 1,40 m plāksnes, lai tu varētu iebraukt vietās, kur ir sliktāks segums. Ar šo ekskavatoru no tevīm gaidīs daudz ko vairāk nekā ar parasto. Un pirmā diena, ierodoties šeit, vispār nesaprati, kas tev jādara, kāds viņš tur izskatīsies. Īsti neviens nevarēja pateikt, kā tev sākt, kur tev labāk sākt rakt kaut ko. Neko, brauc bailēs, nezinot, kas tur ir apakšā, un te jau sākās visi piedzīvojumi. Pirmās reizes bija tā, ka tur knapi ķēdi iegrimst, jau viss ārā vairs nevar izbraukt. Beigās jau bija tā, ka jumts jau ir ūdens līmenī, un tad jau saprot to, ka tikai ar pārējiem ekskavatoriem var dabūt ārā. Pārsēdies no parastā ekskavatora, tev liekas, ka tad tagad es varēšu visur braukt. Tā arī gluži nav. Šeit to es arī redzēju dabā. Ja sāk grimt šis, tad ir slikti jau. Tā ir jāmeklē jau palīdzību. Smagākā reize, kad es nogrimu, bija tad, kad ar 3 ekskavatoriem dabūju vilkt ārā. Neteiktu, ka baigi vienkārši sanāca to visu izdarīt, bet vismaz dabūju ārā. Jebkurā vietā, kur strādās ar baļķiem, ir jāuzmanās, jo baļķis ir neprognozējams, ka tev priekšā viņš var saķerties ķēdēs un visādi lekt augšā, lidot kabīnē, tā kā manā situācijā. Sāka grimt purvā ekskavators un rezultātā baļķis trāpīja kabīnē, izsitot logu. Baļķi domāt, lai tu uztaisītu savu ceļu, saliec priekšā sev baļķis, uzbrauc uz viņa virsū, tas tev samazina to spiedienu, līdz ar to tu vari arī iebraukt tālāk, iebraukt vēl mitrākās vietās, tā kā tas bija šajā gadījumā, kur pirmajā acu uzmetienā tu saproti to, ka tur vispār nav varianti, kā izrakt, kā darīt iet labāk, ceļu būvēt neatmaksājas, tad izmantojām baļķus. Tagad apskatoties, tagad viss te ir ļoti izmainījies par šo pusgadu, bet tad, kad atbrauc pirmajā nedēļā, es nebiju plānojis tiešām, ka mēs spēsim šo objektu izrakt. Bet tagad man patīk jau gala iznākums kāds ir. Visgrūtākais ir rakšana pa tiem purviem. Tad, kad tu saproti to, ka tu esi vienīgais, kurš tur var iebraukt, ka tev nav īsti vēl neviens blakus, kurš tev varētu pārmest tev uz zemi, tu roc purvā un tev pēkšņi saprot to, ka tev nav vairs, kur viņu likt, un tad tev sanāk atkal tās braukāšanas, turp, šurpu, pārmest uz zemi tālāk, visu laiku uz viena paša atkarīgs ir. Un tad vēl ir tas, ka tu domā visu laiku par to, ka, ja kaut kas tiešām notiks, kā tu viņu varēsi vēl dabūt no turienes ārā. Šādā situācijā nonāk pirmo reizi. Varētu teikt, vissarežģītākais objekts, kāds ir bijis. Šeit tas viss bija, visam kabelim vilkām pāri entos striķus ar attālumiem, lai redzētu, lai viss būtu taisni un būtu īstajos attālumos no kabeļa, no stūriem un blā blā. Un tad ir ēnkurs, tad ir trose, tad ir boja, pie bojas nāk klāt striķis un tad viņas visas tiek vilktas kopā tā, lai bojas iedzem ūdens, un tad tās bojas vienkārši, ja ūdens līmenis svārstībās vai ko, notur konstrukciju visu laiku taisni, tā kā vajadzētu. Sākumā jau iztālojies, ka tā boja tur tāda neliela un baigi viegli viņa dabūt zem ūdens, bet tā kā viņas tev ir 6 jādabūn zem ūdens, tad tu saproti, ka tu vairāk ar savu roku spēku to nespēsi izdarīt, un ir jāņem palīgā draugs viņš, un tu ņem un viņčo klāt, un tā mēs izcīnījām. Tāpat vēl kaut kas būs bišķiņ jāpalabo, bet vismaz tie jau tādi mazāki darbiņi. Tagad jābrauc paskatīties, kā ir. We finished the cable park now. They are ready to go at the moment.
We teach the last moments the new operators and with doing maintenance and operating the cable system, and all is working really perfect. The normal operating is very easy, so it's not too difficult, but you have to be always concentrated. So every second can happen anything special, and then you need the right reaction of it. So this makes it a little bit difficult and concentrated. So that's also to operate it safe. It's good if they are moving maybe all 2 hours later to be or stay concentrated, and that's it. So then everyone is getting in deeper, and they can do it a longer time, and then they are in. So that's the final thing. And wish you guys here a successful riding, and every time the sun over you, no accidents, and just keep riding, guys. Nenormāli krūti, ka beidzot var Latvijā braukāt aplī un ir foršas konstrukcijas, kvalitatīvas. Ko man vēl reāli vārdi trūks, lai vēl kaut ko pateikt, tāpēc, ka ir reāli nenormāli krūti. Man liekas, ka es neesmu Latvijā, bet ārzemēs. Forši 15 minūtes, kaut kādas 20-15 minūtes no centra. Un tur riktīgi šķils liekas, ka tas izbrauc kaut kur riktīgi tālu no Rīgas, un tas neatrodās tepat Latvijā. Man patīk tas pūls, protams. Man liekas, tas visiem patīk, jo Baltijā nav nekur pūls. Es esmu bijusi Vācijā, tur bija pūls, tur es dabūju savu pirmo sajūsmu par baseinu, ka tu var ielikt baseinā un izlikt no viņa ārā un uzlikt uz kādas konstrukcijas. Un beidzot to var arī izdarīt Latvijā. Es esmu šitajā veikparkā veikos jau vienu reizi. Man ļoti patika. Teiksim tā, šeit cilvēki arī ļoti visi draudzīgi. Gribu redzēt, kā šis veikals izskatīsies, kad viņš būs 16 pabeigts. Linārie kabeļi, viņiem ir 2 posmi, viņi brauc turp apakaļ. Viņi ir forši, bet tas nav salīdzināms ar apļa veikparkiem kā šitais. Viņiem ir daudz labāks, kīkē ir daudz labāk triki un gaisa triki daudz labāk. Visi proraideri, protams, brauc šitādos kabeļos. Tā kā jā, šeit arī daudz konstrukcijas vairāk ielien iekšā tajā kabelī. Tā kā jā, konstrukcijas arī ļoti labas. Tas būtu tā ieliektā truba vai baseins. Bildēs tiek, ka Kaspars ieliek Facebookā no augšas, kā tas dīķis izskatās, viss tas parks. Mēs arī ar pārējiem ekskavatoristiem esam to aprunājuši. Necās, ka to izdarījām ar 3 gabaliem. 3 džeki īstenībā tikai varēja tur parakt. Mums te vēl papildus daudz brauca un ņēmās un darījās, bet nevarēja tie ekskavatoristi neko izdarīt. 3 tā to izdarījām. Un, kad skatās no augšas, neticās, ka tāds apjoms ir izrakts tik īsā laikā. Te kā mums gāja, tas ziemas arī nebija, jau kā jau iepriekš teicu, baigi grūti mums te gāja. Bet teikt, ka tāpat tās to parku. Jā, baigais darbiņš izdarīts. Arī Kaspars ar Ati ir baigo darbu padarījuši. Viņi uzņēmušies baigo projektu īstenībā. Es no sākuma viņam necēju. Es domāju, ko tie dūvē dara ap 2. Baigais darbs. Tas apjoms bija baigi lielais. Arī tā, ka pastāstas arī visur, kur pērk materiālus. Es rādu, rekut 2 traki uzņēmās veikparku uzbūvēt, un ka es rādu, kurā vietā man tas materiāls ir vajadzīgs, un kad viss, kas te atbrauc, viņi saka, bāc, baigais projekts. Baigais. Izdarīts ir baigais darbs. Un galvenais ir tas laiks, ir baigi īsais. Es tā paskaitīju, man liekas, ka man šitas 7. mēnesis, kad mēs sākām, ka likās vispār pirms 7 mēnešiem, ka nevarēs izrakt. Bet tagad jau griežās kabelis. Un jau klienti jau ir, es nezinu, pie šitā darba apjomes. Ja man kāds teikt, ka mēs sākām, ka pēc 7 mēnešiem griezīsies kabelis, neticētu.
bija vēlme radīt kaut ko paliekošu, foršu vietu, lai nav jābrauc kaut kur baigi tālu un lai mums tepat tuvumā kaut kas tāds ir. Tas jau bija tas galvenais, tas dzinuls, tā ideja.